Medniekiem LVTV arī 2015. Gadā turpinās izglītot un izklādēt medniekus. Neskatoties uz to, ka Medību saimniecības attīstības fonds uzskatīja, ka šis raidījums nav svarīgs, tāpēc raidījums šogad būs mazāk, jo katra raidījuma izveidošana tomēr prasa zināmas finanses. Bet mums ir piedāvājums. Ja jūs tomēr uzskatāt, ka šis projekts ir noderīgs un atbalstāms, tad sazinieties ar mums uz attēlā redzamo e-pastu, lai jūsu logo būtu redzams šeit. Lūksim galveno medību normatīvu aktu piemērošanas uzraudzītāju Valteru Lūsu pastāstīt par jaunumu šī gada, šīs sezonas, tātad pasauktiem sajūcējiem un marķeriem, ar ko mums ir jāzīmē nomedītie limitēti medījumie dzīvnieki. Pastāstu varbūt lūdzu, kādā veidā radās šī ideja šādas te ieviest un nu, kā jau ir pirmie jau kaut kādi rezultāti ir, kā viņi strādā, kā viņi dabā, kā mednieki viņus izmanto. Nu jā, tas tāds jaunums ir ne tikai medniekiem, bet arī uzraugošajām iestādēm, visiem kopā. Kāpēc es tā tik ievies? Nu, pamatā šī bija mednieku vēlme, lai atvieglotu šo te medību atļauju aizpildīšanas procesu, ievies šo te dzīvnieku marķēšanu. Līdz brīdim, kad šie te dokumenti, kas tiek aizpildīti jau par šo nomedīto dzīvnieku. Nu, normatīvos medību noteikumos ievies šādu normu, faktiski no 1. aprīļa viņi arī stājās spēkā reāli. Protams, jauna lieta un līdz ar to arī visādas problēmas varbūt vai izpratnes problēmas un arī varbūt tehniskais izpildījums un jau pirmās atsauksmes mēs par šo te dzirdam ļoti dažādas, ir, kas ir ļoti apmierināta šo te kārtību, kas atvieglo šo procesu medību, ka nav vairs atļauj jāaizpilda tur, kur dzīvnieks ir nomedīts, līdz ar to pārvietošanu marķēt dzīvnieks nav nekāda problēma, pēc tam, kad tiek šis te dzīvnieks jau pirms dīrāšanas, šī te pielikums, kas ir MK noteikumos, medību noteikumos noteikti tiek aizpildīts, visi kārtībā. Nu, ir, protams, arī reklamācijas par to, ka šie te savilcēji marķieri plīsti, jā, un tādas lietas visādas. Jā, nu, mēs esam apzinājuši šīs te problēmas, protams, ņemot vērā vidējo statistisko mednieku, viņš nekāds knapsieriņu ēdājs nav un šādu te plasmasu var pāraut arī pats, ja? Nu, tad es saku, tur laikam metāla ķēdes vajag vai ko arī tās. Ne, nu, tad šeit jāmācās mums visiem īstenībām, gan medniekiem, gan arī mums jādomā. Protams, mēs pieņemam ka taisnība kaut kur pa vidu un iespējams nākamā gadā būtu jāuzlabo šis te tehniskais izpildījums šiem te marķieriem. Bet nu, tas viss saistās ar konkrētām jau ir izmaksām papildus. Ja? Un tas ir arī naudas jautājums, mēs saprotam, ka prioritātes mums šobrīd arī daudz citas, ja ir. Tāpēc tur arī visādas nianses ir. Varbūt tad par praktisko pusi, tātad ejot medībās individuālajās šobrīd, kāds mednieks ir medību vadītājs, tad faktiski katram, kas iet medīt, vakarā ir jāņem līdz šāds te. Pēc būtības jau ir tā, ka jābūt viņa rīcībā šim te marķierim un līdz brīdim, ka viņš ir nomedījis kaut ko mednieks, viņam neviens arī neprasīs, lai viņš uzrāda šo marķieri, jo marķieris var atrasties automašīnā, vienalga tā ir loģistika, ja pieņemsim mēs ejam medībās un marķieris ir Rīgā, tai tā mana problēma nogādāt šo marķieri pirms šī te dzīvnieka pārvietošanas no nomedīšanas vietas, lai nodrošinātu viņa marķēšanu. Tātad neviens neprasīs to marķieru, lai uzrāda. Ja. Respektīvi, kamēr no dzīvnieka marķieris var atrasties vienalga, kur. Nu jā, tajā faktiski. Brīdī, kad dzīvnieks, tad, kad viņš tiek kustināts, drusku jautājums arī par šo te kustināšanu, kas dienas uzskatāja kustināšana, varbūt to arī pakomentēt. Jā, nu, ja tur domas daudz. Zināja, medībās jābūt marķierim pie medību vadītāja, tas bija šī specifiska lieta, jā, nu, ja mēs runājam tagad vairāk pa individuālajām medībām. Nu, ja mēs tā skatāmies no likuma, tad kļūst pa īpašumu šis te nomedītais dzīvnieks, tad, kad viņš ir nomedīts likumā noteikumos noteiktā kārtībā. Tātad, kuru lietu, ko es saku, es varu ņemties, es izpildīšu visas nosacījumus. Tātad, pirms vispār dzīvnieka kustināšanas vai tā, man viņš ir jāmarķē. Tātad, pirms iekšu izlaišanas viņš būtu jāmarķē pēc būtības. Es jau es te runāju, es arī sanāksmēs, protams, ir viens, kas ir rakstīts, ir gramatiskā piemērošana, otrs, kas ir dzīvē, jā.
dzīvē ir visādas situācijas arī būt, ka pieņemsim šo te, nu, vasaras periodā šo marķieri, kāds jums tur vedīs, jā, lai jūs varētu nomarķēt, nu, ko tad tās iekšā tur gaidīs stundu vai vairākas stundas un nelaidīs ārā vasarā. Nu. Bet no praktiskā, tad ieteicamāk būtu to marķieri ņemt līdzi pašu vasarā? Protams. Interpretācijas, domāju, tā tie ir tādi sīkumi, un neviens normāls inspektors par šādām lietām, jā, mēs varam parunāt par šo te lietu, bet atvainojiet, man tas ir, nav samērīgi tai visam pasākumiem. Mums galvenais, lai šis dzīvnieks tiešām būtu marķēts pirms tās vietas, kur jūs sāksiet vilkt, pārvietot viņu, lai viņš būtu marķēts. Jā. Tāds jautājums, ja mēs aizpildām ministra kabineta noteikumu trešo pielikumu, šķiet trešo, par izlietotēju medību atļaujā, un marķieri nemaz dzīvniekā neiespraužam, bet viņa numuru aizpildam atļaujā. Tas ir okay, ja nav tas okay, jo viņam jābūt. Viņam jābūt izlietotam. Tā ir tā būtība. Ja es ļoti labi saprotu, kad ir izdomājuši tādu veidu, ka pieņemsim, es nemarķēju aizpildu, protams, viņš var sadalīt, protams, neviens pie rokas viņa nepieķers, viņa sen jau mednieki ir to izdomājuši, bet es domāju, ka tam nav nekādas tādas nepieciešamības šobrīd, ņemot vērā to, ka tie pieļaujumi apjomi noteikti lielākai daļai ir ļoti, ļoti lieli, vienkārši noteikumi rakstīti, likuma paklausīgiem cilvēkiem, tas, kam ir tendence mānīties, tas izdomāsim tu vienu veidu, kā apmānīt kaut ko. Un likums arī piedrīgoši liberāls, manuprāt. Tad vēl jautājums par praktisko, tad medībās nerad gadās, īpaši vasaras periodā, ka pēc šāviena ir pārliecība, ka dzīvniekam ir trāpīts, bet dzīvnieks ir aizgājis. Nu, respektīvi, nokāpjam no toņa, pieejam uz vietu, kur šāvā neredzam. Jā. Tas nozīmē, ka jāiet pieeja asins pēdu vai citu veidu pēdu, bet mēs, ja ir asins, tad mēs zinām, ka mēs esam trāpījuši. Jā. No asins, tad kā šajā situācijā? Līdz asiņu konstatēju, ievainojumu pazīmu konstatēšanu, tur ne tikai asins var būt spalvas vai kaut kādas, tā vēl nav izsakošana, tā ir vienkārši šāvienu pārbaudi. Jā. Tad, kad konstatēja, nosacījums šajā te marķierī ir jāieraksta šis te datums, jā, kurā ir ievaina. To ir jāizdara, tad šajā tādā, lodziņā. Jā, lodziņā tur ir jāizdara. Formāts nav nekur noteikumos noteikts, bet formāts ir tāds, ka mums interesē diena, konkrēts datums un mēnesis, jo faktiski. Gads ir skaidrs, sezona skaidra. Tas nozīmē, tad sākām izsakošanu, ierakstījām datumu, pieņemsim, tas bija 11. Vakarā, beidzām izsakošanu, faktiski jau ir viens naktī, nākošā diena, bet atstājam to pašu datumu. Protams, protams. Šeit jau ir tā, ka jautājumi, cik tad ilgi es tur varu meklēt, ja jūs spējat šo te dzīvnieku identificēt ar šo te ievainojumu, tad kaut vai mēnesi jūs viņu varat meklēt. Protams, tādas situācijas dzīve varbūt ziemā tikai konstatēts, ka ir savaino dzīvnieks un pēc kaut kādām nedēļām viņš tiek nomedīts tas pats. Jā. Tādi gadījumi ir bijuši. Jā. Bet kā dzīvē ieviesīsies, jo īstenībā arī medība atļaujās ļoti maz bija šo te ierakstu pa ievainojumu pazīmē, bet ja mēs tā paanalizējam, tad tā jau dzīvē nenotiek, ka viss, ka dzīvē biežāk ir tā, ka tomēr ir pasiņas pēdi jāpēt kaut kādu brīdi. Tieši tā, tas, protams, tas ir arī šeit atstāts, ziemā varbūt to var pārkontrolēt, paskatīties, kā tur ir, vasarā paši zinām kā, bet es gribētu aicināt tomēr mednieks pēc individuālajās tagad vasaras periodu tomēr pārbaudīt šos te šāvienu rezultātus, jo bieži vien viegprātīgi attiecās pret šo te darbību, un līdz ar to daudz dzīvnieku arī aiziet bojā sapūst vienkārši. Īpaši, ja šājuma viņus to brierots un šautuvē vairāk vai mazāk trāpa mērķī, tad nav pamats domāt, ka medībās no toņa, no atbalsta būs garā. Ticamāk, ka tomēr trāpīs būs. Tieši tā. Tie ir tā no praktiskā tiešām ir vērts labāk vairāk. Ja ir nepieciešams, ka to ir sudi piesaista šīnī gadījumā un atrast šo dzīvnieku. Ko darīt tajā gadījumā, ja mēs uzliekam šo marķieri un viņš velko dzīvnieku pārtrūkst? Un pārtrūkst tā, ka viņš pazūd, kas var notikt vasarā. Tā var. Šīs lietas arī apspēlētas, ko praktiskā pielietojuma biežāk plīst, ja viņi vienkārši tas plasmas varbūt nedara mūsu apstākļiem visās gadījumos. Ja viņš ir locīts, tad viņš šajā te vietā, kur viņš fiksējās šajā te savilcējā, viņš vienkārši pārlūst. Jā, metāli, šeit metāli šajā vietā viņš pārtrūkst.
Jā, tāda situācija var būt. Nu, šī gadījumā ir, kā es iesaku medniekiem informēt Valsts meža dienas amatpersonas, ka tāda lieta ir notikusi, aizpildīt šo te informāciju par izmantoto medību atļauju, viss un skaidrs. Ja ir, ja saplīst vienkārši un ir šis te numurs, kā saka, nu, šis marķieris pieejams, arī jāaizpild šī informācijas lapa, bet tad jums ir sabojātais marķieris, jums nevienam nekas nav jāziņa, jums abas šo marķieru. Tas ir tad, ja viņš ir, bet es vairāk... Nu, jā, bet tad ir, jā, tad ir jāziņo, lai nebūtu situācija tāda, kad, nu, šeit, nu, te divi varianti, vai nu ļaunprātīgi to dara, ja, vai labi, ja jūs esat deklarējuši, ka jūs esat darījuši, jums tā sanāca, nu, kurš te jums var, kā saka, ne policijas darbinieks, valsts meža dienas, neko, tāpēc ir šī iespēja, nu, jākomunicē ar dienas ar šiem uzraugošajiem, vai nu ir inspektori mūsu, vai ir mežiņiem, vecākiem mežiņiem, kas ir kontakti, nu, kaut vai atbildīgai personai padod ziņu, lai tālāk, lai nebūtu situācija, pieņemsim, mēs pārbaudu un mūsu darbinieks ir informēts par šādu situāciju. Tad būtu tāds jautājums par krāsām. Medniekam jāmācās atšķirt krāsas ļoti daudz un nesajaukt. Nu, krāsas nē. Es domāju, ka šeit ir krāsas, mēs tā ērtības labat, bet liela viena daļa ir ar pazemināt krāsas uztveri. Ja? Tad vairāk ir šie te burti, ja, kas nozīmē, ir pieņemsim, AN, tas ir alnis nenoteiks, tāda pieauguša dzīvnieka, tā AT ir alni teļš, ja, nu, stalbriežiem, tāpat SB, tur stalbriežu būles, pēc tiem var identificēt šo te. Stalbriežu būles, aļņu būles, nu, nenoteiks, jā. Tie ir nāz, šīs te atļaujas drīkst likt arī dzīvniekiem, kas jaunāk pa gadu. Protams, arī stalbriežu govi var likt jaunāk pa gadu, nu, viss tā kā noteikumos ir noteikti. Latviešu valodu, par valsts valodu. Šeit ir rakstīts angļu mēlē, do not remove un seal it. Cilvēki teikuši, ka vai šādi uzraksti Latvijā vispār ir tiesiski. Nu, kāds būtu komentārs? Nu jā, par to arī mēs padomāsim un nākamām iespējams, kad arī tādas arī nebūs, jā, tas nu, pēc būtības jau šis ir, kā saka, pirmais gads un īstenībā ir tā, kad, nu, tam process, lai sagatavotu šos marķieris, nav tā kā medību atļaujām, kas bija papīra formātā, tur sistēma viņas izdrukā, un tā šeit jau ir faktiski jāparedz šis te apjoms jau nākotnē, pirms vēl mēs esam kaut ko novērtējuši, tātad jābūt ar prognozēm, viņš ir laicīgi jāpasūta jau kaut kad, jau šī gada beigās jau būs šis te apjoms jāzina. Līdz ar to mēs arī... Patrauc, bet tas nozīmē arī, ka mainīsies drusku uzskaits līdšanajā kārtībā, jo tas Nu, nemainīsies, jo mēs aptuveni jau diezgan precīzi varam noteikt šos te apjomus, protams, mēs sūtam ar rezervi, ja, bet arī par šiem te uzrakstiem vai par to tehnisko izpildījumu, nu, uz reklamācijas nākamies, mēs viņas arī, nu, es domāju, lielākā daļa arī pamatotas, ja, un tāpēc arī jādomā pie šī te, ne tikai pie dizaina, bet arī pie, man vairāk interesē tehniskais risinājums nekā varbūt šie te uzraksti, ja. Varbūt tīri praktiski ir kaut kāds ieteikums ar kādu pildspalu vai flomastu ar labāk rakstīt virsū, teiksim, nu kā praksē notiek medībās, rokas ar asinīm, ar taukiem. Nu jā, nu tas arī tāds, ka kamēr viņš ir tīrs, tikmēr visu var vienkārši ar pildspalu uzrakstīt, tas arī pārbaudīt, nu kā dzīvē, un mēs konstatējam, ka nevienmēr tā ir, jā, un tad faktiski tādiem marķieriem tiem var vienkārši uzrakstīt, jā, bet no pildspalu arī, ja viņš nav, nu kā saka, notaukots, tad var uzrakstīt. It kā, tur jau tā lieta, kad tas jebkurā, nu, ja mēs rēķinām 100 tūkstošu šādu te marķieri tika pasūtīti, ja, nu, kopējais apjoms. Protams, ir procents kaut kāds arī brāķis, bet jautājums jau, nu, par šo te plasmas, kad atnes, pieņemsim, paraugu, tas ir viens, ja, kad ir jau tas ir pie mums cits, un kas sāk dzīvē viņu pielietot, tad redzam, vienkārši, man te tāds aicinājums vairāk ir, nu, tā, nu, saprātīgi viņus izmantot, skatīties, kuris mazāk mēs varam sabojāt viņus, nu, pieņusim dzīvnieku pārvietojot, nu, vienkārši šīs tā praktisko pielietojumu piedomāt īstenībā, jo tā ir jauna lieta, mēs jau varam viņus sataisīt, ja, pieņemsim, kā es teicu, bet tas izpildījums pēc tam, nu, ir dažni dažādi, nu. Varbūt
vai ir apsvērta iespējas taisīt Latvijā, piemēram, mākslinieces datu centrā, ko krotālistēs? Pieļauju, ka tur redzētu drusku cik sagatavi un varētu drukāt apziņas? Nu jā, viss jau ir izmaksas, mums jau ļoti vienkārši, kas iedod specifikāciju un tad līdz ar to nu, iedod kas zemāko cenu. Un vienmēr, kā zinām, zemākā cena ir pati labākā, tas arī, protams, nu tā ir bieži, jā, un šeit ir, pieņemsim, nu, tie pamata kritērija jau šeit ir iestrādāti, kas ir tie jautājums, tad, pieņemsim, ir to, ka tomēr vajadzētu kaut kādu rasnāk, pieņemsim, nu, ka viņas plīst vai kaut kādā veidā, nu to mums vienkārši jāskatās, mums tagad laiks ir daži mēneši, lai mēs to, nu, padomātu, ja, un te arī varbūt medniekiem ir kādi precīzi paraugi, ja, ko viņi uzskatīti par nepieciešamu, jo viens nosacījums ir šī te datuma ierakstīšana, lai viņi arī būtu identificējami, ja, piņusim šeit visi uzskaite. Tas nav vienkārši, kad es ierakstu numuru, protams, viens veids varētu būt tāds, kad paši mednieki, ja, sagatavo šo, mēs iedodam vienkārši, nu, marķiera numurus un paši sagatavoju tos marķierus, ja. Nu, tāds veids, bet tad būtu visiem dažni dažādi, un nu, izmaksas ir viņas, nu, paši parēķiniet, jā, nu, piemēram, maksā šādas te. Tas, kad tā ziņā ir dārgāk, kā apdrukāt vienkārši A4 lapu. Jā, tas ir būtiski 3-4 reizes dārgāk, tieši tā, nu, tas tiek neviens naudu dienestam pa to nedot, tas ir no mūsu iekšējām, kā saka, iekšējām, kaut kam citam mēs tiekam atņemt, jā, šo naudiņu. Iespējams, ka tu redzētu padomāt, mainīt kaut kā medību saimniecības attīstības fondu, iespējams, nolikumu, nu, tas būtu liederīgi. Nu, šeit ir it kā arī dienests jau, protams, no uzraudzības viedokļa iegūst, jo mums vieglāk ir identificēt dzīvnieku, kas ir marķēts, nekā cīnīties ar tām medību atļaujām, jā, piņemsim, kuras nevienmēr ir. Kā saka, līdz šim te dzīvniekam, un tad līdz ar to visādas problēmas. Mēs esam vieni, bet mēs esam faktiski interesēti tā, ka operatīvi mēs iegūstam informāciju par to, ka dzīvnieks vispār ir nomedīts. Tāda, nu šis te tikai marķēšana, pēc tam atskaitīšana mēneša laikā nodošo informāciju, tātad reāli no tādas operatīvas uzraudzības, nu tur nekāda pienesuma nav. Jā. Tas medniekam ir ērtāk, viņam nav mežā jāizpilda dokuments. Jā. Tad būtu tāds jautājums, kurā vietā labāk šo te dzīvnieku jālīt, piemēram, vai ir labi stirnu āzimā Prāgā? No, Prāga pamatni, protams, jo galvenais nosacījums, nu, protams, ja mēs skatāmies tā noteikumos rakstīts pa liemeni, tad liemeņā, nu, šis te traktējums ir ļoti dažāds, jā, un iespējams, ja viņu tā tīri gramatiski ņemam, tad viņš neatbilst, nu, piemēram, Prāga pamatni, jā, tas jau, bet liemenis vispār tas jau ir, kad nodīrāt dzīvnieks, tad vispār šis te termins tieši tā, nu, ko tad gaļas kluci, tad ne, te jau būtība ir tāda, nu, es nezinu, tas ir, protams, variants, ja tāpatās ausī, tāpatās aizmugurē, nu, kāja iekšā, bet, nu, te citi jau liek vienkārši ap kāju, ja izdomājuši, es tagad alniem aplikšu ap kāju, tad es viņu noņemšu un tad es uzlikšu teļam, ja, nu, kaut ko tādu jau ir izdomājuši, bet viņam jābūt ir uzliktam tā, lai nesabojājot viņu nevarētu noņemt, ja viņam tātad, es viņu pārviežu vai pārau, tad es tikai viņu varu noņemt, nevis vienkārši novelku un kādam otram uzlieku virsū. Nu, tas nedara tā. Un, nu, no noslēpums, ka arī vasarā bieži ir tā, ka ar mediju produkciju, legālu mediju produkciju dalās. Kā darīt, teiksim, ir tā mieža tūk nomedīt, sadalīt 7 daļās vasarā un, nu, šis ir tikai viens, un, teiksim, ved 7 mašīnas. Nu, kā līdz šim bija, tāpatās medību atļauju arī nekopēja neviens un nedalīja noteikumi, kā APK jau nosaka, ka bez attiecīgas atļaujas aizliegts pārvadāt un tā, bet šeit ir šī informācijas lapa, viņi ir jāizpilda mediju vadītājiem pie šī lapa arī atrodas pie mediju vadītāja, mēs pieņemsim konkrētu valsts, nu, aptur mašīnu, kurā ir šī, nu, tad mēs prasam, nu, kur tad ir, no kuriem šī izcelsme, jums paskaidro, mēs to varam pārbaudīt, nav nekādu problēmu. Nu, vienīgais, ja būs dzīvnieks vesels, liemenis šis te, jā, vai sadalīts gabalos, bet, nu, vesels kā tāds, tam mēs varam paprasīt, lūdzu, uzrādīt šo informācijas, bet, kā es vienmēr teicu, ja iemanās, nu, nodīrā tā, kad paliek šis te mūsu marķieris pie šī te liemeņa vesela, ja,
tad nav jau pamats šo informācijas lapu. Tad nebūs tas pamats pateikt jums, tad rādiet to informācijas lapu, jo mums jau tā izcelsme skaidra, protams, informācijas lapai jābūt, bet pirmais būs redzam marķieri, tātad viss ir, kā saka, kārtībā. Tas ir pirmais, jo tās lapas, protams, var rakstīt, mēs saprotam, tas nav stingrās uzskaits, viņš jebkuru var, nu, jo var arī ziņā. Septiņas rakstīt un katram dot, ja, nu tā ir iekšēja lieta. Tā ziņā fragu apliekot ļoti labi, nu ir atstāja tur pie galvu klāt pie liemeņa. Jā, te es domāju, tas tehnisks, es apturu mašīnā, arī kur ir, visas tur vien man vajag, es piefiksēju, nav nekādu problēmu. Mūsu analītiķi ir konstatējuši, ka ministra uzdotie uzdevumi Latvijā no ierēģi puses bieži vien tiek ignorēti. Mēs vēl aicināsim PVD valsts meža dienestu uz pakļautību aizsošās iestādes vairāk izmantot modernās informācijas tehnoloģijas un izmantot to iespēju, ko mēs kvartālā piedāvājam vērsties par 12 tūkstošiem reģistrēt lietotāju Jā. Un katru dienu 3-4 tūkstošiem unikālu apmeklētāju, kas ir pietiekami spēcīgs mēdījis, lai informētu medniekus par viņu viedokli. Jautājums ir tāds, mēs esam gatavi piedāvāt vietu, bet saturu rada šie dienesti, gan pārtiks veterinārās dienests, gan valsts meža dienests. Vai jūs uzskats ir, ka tas būtu labi un pareizi, un jūs atbalstīt, ka šie dienesti izdala kādu, droši vien, ka pie ir cilvēki, kas regulāri ieliek informācijas atjaunināšanu, jo medniekiem LV ir lielākais resurss, un tur tiešām ir mednieki lielāko tiesu. Mm-hmm. Pieiet arī, protams, kāds antimednieks pakomentēt, kā jūs nabadzīt un zvēriņu nobliezāt. Bet citādāk tā ir mednieku auditorija, kas tur diezgan sakarīgi diskutē un tā informācijas aprit būtu tad, nu, pat tiešo tiem, kuriem vajag. Mm. Nē, nu, mana atbilde noteikti ir pozitīva un es ne tikai ieteikšu, es varu zināmā mērā uzdot viņiem to darīt vienkārši, lai viņi to dara. Un mēs varu palūgt arī Dagnijas kundzi, kas ir mūsu ministrijas cilvēks šinīs jautājumos, lai viņi pakontrolē, vai tas tiek darīts vai netiek darīts. Dagnijas kundzi šeit klausās mūsu sarunu. Portāls medniekiem LV. Joprojām ir lielākais mednieku portāls Latvijā, kur ir reģistrēta lielākā daļa no aktīvajiem medniekiem, par ko kartus var pārliecināties. Un pagājušajā gadā tika panākta vienošanās, ka Zemkopības ministrijas pakļautībā esošās iestādes liks informatīvos jaunumus portālā. Mēs izveidojām attiecīgu sadaļu. Diemžēl, kaut kādā brīdī šī te ziņa publicēšana pārtrūka. Vai to var uzskatīt par ministra rīkojumu, ignorēšanu un savu veidu sabotāžu? Šo jautājumu atstāsim ierēdniecības ziņā.